Re, viss ēters ir te! Novēlota autobusu reisi aizkavējušies Ventspilnieks savās darba vietās un 5 autoavārijas stundas laikā. Tāds bija šis rīts Ventspilī un noteikti ne tikai Ventspilī. Naktī Kurzemē temperatūra bija zem nulles, bet tad siltā gaisa masas, kas nāca no jūras, par pilsētu noliekā stipras lietus. Jau 6:30 no rīta leduskārta liedza jebkādu iespēju pārvietoties gan transporta līdzekļiem, gan kājām gājējiem. Ventspils slimnīcas neatliek maz palīdzības nodaļā līdz 15:00 bija nogādāti 33 cietušie. Kad Ventspils novada ļaudis pagājušo nakti gāja gulēt, termometrs stabiņš rādīja -4 grādus aiz loga. Bet pamodās kurzemnieki jau ar stipru lietu 6:30 no rīta. Lai arī nekavējoties tika uzsākti ielu kaisīšanas darbi ar smiltīm, Ventspils novada ceļi un pilsētas ielas bija pārvērtušies par slidotavu. Kā tu gāji pa Ventspili? Tur, kur ir vairāk nobērts ar sālu un smiltīm. Bet vai visur tā bija? Visur nē. Un ko tad? Tad mēģināju kaut kā izsludināties cauri. Varēju aicināt mašīnu, lai man atbrauc pakaļ, bet es labāk nevajag atnākšu. Bet izrādījās, ka laikam nebūtu visu, jo mašīnu var pabraukt tā kājām, jo problemātiski. Es domāju, ka tagad jau ir grūti kontrolēt. Ne, ielas jau ir tīri normāls. Es domāju, ka viss trakākais ir trotuāri. Nu, viņi ir piebradāti un tur nav savā laikā padarīts līdz galam, un tāpēc viņi tādi, kādi viņi tagad. Pa trotuāri tagad iet nav patīkami. Nu, pirmkārt ir piemērotiem apaviem jābūt, lai būtu pēc iespējas lielāk berzi starp apaviem un slida no un maziem solīšiem, uzmanīgi. Nevajag lielu somas, tā kā es nesāt. Lai uz vienu pusi nevilkt? Jā, uz vienu pusi nevilkt, jā. Un ļoti jāuzmanās, ļoti. Jā. Kaputs jāliek, ja gadījumā krīt, var, nu, tā mīkstāk ir. Ventspils pilsētas komunālā pārvalde šodien izplatīja ziņu, ka stājies spēkā sarkanais brīdinājums. Tas nozīmē, ka iedzīvotājiem neiesak iziet no mājām un nepārvietoties ar transporta līdzekļiem. Rīt pusi -2, kaut kur mazāk, bet -2, bet tas lietas, kas lija pilnīgi diezgan spēcīgas lietas un miglas veidā pat nāca kopā. Un tas padarīja faktiski visas ielas, viss, un to ir redzējot mašīnu, kāds mašīnas izskatījās noledojuši viss, ja, tā kā, nu, tās, ka brīžiem filmās rāda. Tā braukšana bija tiešām neiespējamā misija, jo faktiski mašīna brauc tur, kur viņi gribēja mašīnu braukt. Valsts policija informē, ka šorīt stundas laikā notikušas vairākas autoavārijas, ko izraisīs apledojums. Šodien stundas laikā, precīzāk laika posmā no 7:11 līdz 7:58, Ventspils pilsētā ir reģistrēti 5 ceļu satiksmes negadījumi. Visi tie ir notikuši slideno ceļu dēļ. Lai arī šādos apstākļos ceļa stāvoklis var mainīties ļoti strauji, uzņēmums Ventspils reisi informē, ka neviens no plānotajiem piepilsētas un pilsētas reisiem netika atcaucts. Lai arī sarežģītos atkals apstākļos autobusi slidējuši pa novada ceļiem. Nu, kādi bija ceļi? O, super. Super slidāji. Ļoti grūti. Kā vajadz, apmēram, nu... Nu, varētu teikt, ka ārkārt situācija, bet, nu, jāatdzīt gods, kam gods, nu, visi reisi ir izpildīti un visi šoferi ir tikuši galā. Bija īslaicīgs, jā, saslīdēšanas, noslīdēšanas, jā, pat redzējām, kad ceļkaisītājs noslīdēja arī, nu, ko darīt, jā, no tā ir. Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca informē, ka šodien līdz 15:00 saņēmta informācija par 33 neatliekamajā palīdzībā reģistrētajiem gadījumiem, no tiem 7 cilvēki ar lūzumiem. Šodien pēcpusdienā temperatūra stabiņš Ventspilī pakāpās līdz +4 grādiem, ceļi joprojām ir ļoti slīdeni. Gonda Pūrniec, Anis Heniņš, Edgars Jodorovs, Kurzemes televīzija.